par laiku, kad vecāki nodarbojās ar tulpju biznesu, šodien liecina vien Gunas auto, bet sēkli iekritusi labā augsnē. Viņas mīlestība ir tomāti. Daži pavisam maziņi kā vīnogu ķekari, citi tik lieli, ka vajadzīgs īsts vīru spēks. Gandrīz 40 šķirņu, dažādas formas un krāsas skaistuļi ieņēmuši goda vietu Valles bibliotekas izstāžu zālē. Varbūt tāds lielāks trakums, protams, sākās tad, kad tiek apmeklēta dabas muzeja izstāde, kur ir 200 pāris šķirnes. Un pagājuši gadu bija tas trakums, jā, kad es ieraudzīju sīdroto šokolādi. Un viss, un es nopirku sēklas un palielināju savu kolekciju pa kādiem 20 tomātiem vairāk. Un tas ir tas rezultāts, kas tur ir. Jā. Sveici zem pūra, Guna netur, un apkārtnes ļaudis pēta, jautā un palutina savas garšas kārpiņas ar jaunām niansēm. Tie paši mūsu Latvijas tomāti, kas ir Mārupes vai tur Jēkabpils, bet arī nav tā garša, kas ir pašu siltumnīcā, pašu rokām audzēts, jo no, droši vien, ka tas tā pašu enerģija vai tā aura vai kas droši vien, ka iziet caur to sēkliņu vai to, kā jau saka. Vietējā aktīviste Gina, kura pašlaik gatavo maršrutu turismu takai, kas savienot visus novedus spriež, ka tāda pagasta bagātība būtu jārāda arī viesiem. Es domāju, ka tur varētu arī iesaistīt tos turistus, kas ir no ārzemēm, un parādīt, ko prot mūsu latviešu cilvēki darīt, kā viņi prot audzēt un cik tas garšīgi ne tikai izskatās, bet tiešām ir garšīgi. Pret skatīšanos un garšošanu saimniecei iebildumu nav, bet audzēt tomātus tirgumu gan viņi vairs negribētu. Nu, cilvēki vēl atcerās tos laikus, ka tomāti maksāja ļoti lēti, un ja es arī šobrīd gribētu paprastīt laukos to latu 50 par savu krāsaino tomātu, viņiem tas liksies dārgi. Un aizvest uz Rīgu, tīri fiziski sarietinot ceļu, nu, es to nedaru. Ja pienāks tās laiks, būs jādomā par biznesu, tad es to mācēšu izdarīt, bet ja nē, tad tas paliks tikai kā vaļas prieks. Sandra Lētāne, Andris Pāns, TV Spektrs.